Labdien! Šajā videoklipā jūs uzzināsiet nedaudz vairāk par mani. Paldies Norbertam, ka viņš mani nominēja šim pasākumam. Kāds ir tavs vārds? Tas ir nobiedns jautājums. Mans vārds ir Kaspars. Kaspars Ozoliņš. Nereālais. A kāpēc tev deva šo vārdu? Tāpēc, ka starp Kaspars, Gatis un Andris... Tas bija vislabākais laikam, jo tie bija trīs vārdi, kurus gribēja man dot. Kādas ir tavas iesaukas? Nereālais, kur es pats sev devu, MGP. Tas pats parastais kasiņš. Un... Kaso. Kaso, tas... Magnums pielādē. Nu, tas ir MGP, jā, nu, bet jā. Šīs ir iesaukas, mani jebkā var saukt no šīm iepriekš minētajām lietām. Kādi ir tādi dzimšanas dati? 23. aprilis 1993. gads. Cik garš tu esi, ko? 1,87 m. A vai tev ir kādas alerģijas? Tātad... Es padzirdēju, ka tev no meitenēm alerģija. Es ārstēju meitenes no alerģijām. Tā tu padzirdēji. Bot, jā. Bet man alerģijas ir no ziediem, no putekļiem. Un no idiotiem. Jā, īstenībā jā, un no pesimistiem, no pesahiem. Man ir reāli alerģija. Un no, nedaudz arī no realistiem. Vai tev ir kādi tetovējumi vai pirsingi? Nu, uz tavā dupšā tur bija. Jā, tur man bija tetovējums. Par godu vienam tur, kas man palīdzēja agrāk. Bet nē, nav. Un vai būs, es nezinu. Gaņā būs kāds piercings degunā. Bet jā. Vai tu esi labrocis vai kreilis? Tātad, nu, es esmu labrocis. Bet es, man kreisā roka ir burtiski tīpat labi attīstīta, cik labā. Iļākā tava ķermeņa sastāvdaļa. Es teikšu... Pleci, vot. Ar ko tu dzīvo kopā? Ar... Nu, es teikšu, ka... Nu, es šeit Ventspilī ar vecākiem, bet... Šeit nu, es uzturos reizi mēnesī un Rīgā arī stāpas biedrēm. Jā, tu esi brīvs vai aizņemts, ko? Es jau varētu teikt, ka es esmu aizņemts. Ar ko tad? Ar datoriem? Ar datoriem. Bet es esmu brīvāks nekā... Latvija! Ot. Vai tu tici mīlestībai no pirmā acu skatiena, ko? Nē, nākamais jautājums. Kam jāmaksā pirmajā randiņā, sievietei vai vīrieti? Skatieties, es esmu slavens cilvēks. Jā, līdz ar to... Tā, kas nākamā mana, kas ies ar mani randiņā, tu maksāsi, jā. Jo, kāpēc man jāmaksā? Es negribu maksāt vienkārši, un ja tev nepatīk... Maksāsi arī par dzīvokli. Jā, par mašīnu. Es par benzīnu. Tu samaksāsi par visu, bet es noturēšu to visu. Kuram jāizdara pirmais gājiens, sievietei vai vīrietei? Es teikšu, ka tam nav starpības īstenībā nekādas. Vai tu esi pieķerts masturbetizējumu? Gandrīz, burtiski pa vienu sekundi, nu vienu sekundi vēlāk un viss būtu, bet nē tātad. Ko tu vēlētos uzreiz izmainīt sevī, ja tu spētu? Garumu es labprāt gribētu būt 2 metrus garš. A kas tevi sadusmo momentā? Man riebjas, pirms tam jau teicu, pesimisti. Un man riebjas, kad cilvēks saka, skaties reāli, jā. Bet vēl man riebjas, kad citi krāc īstenībā. Man tas ir reāli kaitina. Kas tevi motivē smagi robotaķi? Pozitīvisms īstenībā, jā. Arī tas, ka es ticu, ka jo smagi strādās, ka nākotne būs laba, tāpēc tas man motivē. Kas tev liek smieties momentāli, ko? Kas man liek smieties momentāli, es pateikšu, tad, kad, man liekas, tad, kad kāds nopiržās.
Es nezinu, kāpēc vienkārši viss smieklīgākais ir tad, kad... Jā, un tas arī ir labi. Kad, nu, piemēram, bija tas videoklips, es specifiskāk pateikšu tas videoklips, kad tā resnā ar virvi leca nos no klints un palaida vaļā un tā... Tāds ir tas, un tad uzreiz... Un tad beidzās videoklips. Tā, to videoklipu es laikam kādas 150 reizes minūtē noskatījos. Jā, tas ir reāli. Kas tev liek viegli raudāt? Kas man liek viegli raudāt? Laikam lielas naudas summas kontā. Es raudātu reāli, ja man atnāk miljons tur. Jā. Ko tu dari, lai nomierinātos? Ko es daru, lai nomierinātos? Es apsēžos pie datora. Jo nekas nav labāks par datoru, bet arī, lai nomierinātos, es spēlēju basketbolu, jo tas mani nomierina. Ļoti nomierina. Mīļākais sporta veids? Nu, kas tas par jautājumu? Nu, tos ir skaidrs un viss basketbols, protams. Tava mīļākā krāsa? Man mīļākā krāsa, es teikšu, ir zaļa. Kāpēc? Tāpēc, ka mana mīļākā... Man, nu, arī jā, bet tāpēc, ka man mīļākā basketbola komanda ir Boston Celtics, un es nezinu, kāpēc, laikam tāpēc man mīļākā krāsa ir zaļa. Vienmēr ir bijusi īstenībā. Tava mīļākā dziesma? Ko? Nu, ko teikt, es teikšu Kendrick Lamar, bitch, don't kill my vibe. Mīļākais ēdiens? Mīļākais ēdiens man ir tortilja. Un tas ir viss. Mīļākie svētki? Es teikšu dzīves svētki. Nu, tas ir tad, kad tu neko nedari, bet tev tāpat ir kaivs dzīvot. Tā ir ikdiena, saprotiet. Tavs mīļākais citātes ir? Tātad mans mīļākais citāts ir, katrs ir pats savas laimes kalējs. Tas nozīmē, tāpēc, nu... Pavisam loģiski. Tu pats veido savu dzīvi. Neviens netaisīs tavu dzīvi, neveidos tavā vietā. No kā tu visvairāk baidies? Es baidos no... Es baidos no tā, ka atlidos ciplanēties šurp, bet viņi nebūs draudzīgi, viņi savāks mūs un nenogalinās, bet taisīs visādas eksperimentus. Piemēram, tu šitā... Viņi ieliks tev acī asmeni un adatu un tev ies iekšā, nu, acī un tu būsi dzīvs un tas ir kaut kas tāds, ko es negribētu pieredzēt. Labāk nomirst. Un tad viņi var eksperimentēt, cik viņi grib. Kā tavi draugi tev ir rakstumi? Daunis. Bet man nav draugu. Es pats sev tā raksturoju. Kādi ir tavi hobiji? Spēlēt basketbolu un spēlēt datoru. Viss. Tieši tā, jums ir klubi, jums ir nepārtrauktas grīdu laizīšanas, dzeršanas, pārgulēšana ar neglītām sievietēm, ko tur. Es spēlēju datorus, visa veida datorus, lielus un mazus, un telefonus, un es spēlējos vienmēr. Vai tu kaut ko kolekcionē? Nē. Kādās valodās tu spēji runāt? Tā, es spēju runāt latviski, angliski, nedaudz krieviski un spāniski. Dīvainākā vietā, kur esi čurājis? Vienreiz es reāli nezinu, kāpēc. Bet es iečurāju krūzē. Bet es nezinu, kāpēc. Un es pēc tam izlēju ārā, un es to krūzi izmetu. Bet es nezinu, kāpēc, ja to man nav bijusi tāda situācija, kad tualeti nevarēja izmantot. Jo bija vanna turpatām, bet es izdomāju, čurāt krūzē. Es nezinu, kāpēc, nākamais jautājums. Visapkaunojošākā lieta, ko tu darīji, kad tavi vecāki tevi pieķērā? Laizīju grīdu varbūt, es nezinu reāli, es nezinu. Man nav kauns par neko, ko es daru. Ja man pieķertu berzējot dibenu pret dīvāna stūri, man būtu viena alga reāli.
ja tu varētu aizceļot uz jebkuru pasaules vietu, kur tas būtu? Turpat uz to pašu Los Angeles, jo kad es tur aizceļošu, es neceļošu atpakaļ, un es tur dzīvošu, un neko citu nevajadzēs. Ja tu atklātu, ka tev ir kontā $1,000,000, kas būtu pirmā lieta, kur tu pirktu? Nopirktu visu labāko datoru pasaulē, kas ir Alienware. Vislabākais datoru pasaulē. Nākamais jautājums. Ja tu varētu ēst tikai vienu ēdienu visu dzīvi, kas tas būtu? Nu, pirms tam jau burtis teicu, es varētu ēst tortilju un vai lazaņu arī. Ar kuru personu tu gribētu būt pamest uz vientuļas salas? Noteikti ar kādu pieaugušo filmu zvaigzni. Es pat varu nosaukt vārdu, varbūt. Bet es nesaukšu, es nereklamēšu, man par to nemaksā, tāpēc jā. Ja nauda nebūtu problēma, ko tu visu dienu darītu? Es ietu un sapirktos pēc iespējas vairāk datorus. Es reāli paņemtu un nopirktu, jo ir tā, ka tad, kad tu sēdi pie datora, ir tās reizes, kad tu gribi sašķaidīt viņu. Un tad, kad man tas gribētos, es to arī izdarītu. Bet es varētu izmest ārā un paņemt otro datoru no 100, kas man stāv mājās. Ja tev būtu iespēja ceļot pagātnē, uz kuru laiku tu ceļotu? Es laikam ceļotu uz senu Ēģipti, tad, kad Tutanhamonu ielika tajā sarkofāgā iekšā. Un es gribētu paspiest viņam roku nofotografēties ar viņu un ielikt Instagramā. Pēc tam, kad es atceļotu atpakaļ, protams. Ja tu varētu izvēlēties palikt noteiktā vecumā visu dzīvi, cik gadus vecs tu būtu? Es, ja godīgi, es pat teiktu, ka vecums, kurā es esmu tagad, es nezinu, kā es jūtīšos pēc 2, pēc 3 gadiem, tāpēc es teikšu tagad. Es negribētu būt jaunāks, es negribētu būt vecāks. Es esmu pilnbriedā gan savā garīgajā, gan savā fiziskajā, gan savā turlajā. Ja tu būtu nevistīgs uz vienu dienu, ko tu darītu? Es darītu sekojušas lietas. Es lidotu kosmosā, censtos lidot kosmosā un izkāpt no kuģa un vienkārši lekt iekšā un peldēt. Un pēc tam, kad, protams, tā diena paiet un es nomirtu, tad es nezināju, ko darīt. Es vienkārši nomirtu, bet man būtu diena laiks lidot kosmosā. Un vēl ko es darītu, es vienkārši aizietu uz Atlantis okeānu un es vienkārši ietu zem ūdens un uz Marianas dziļvagu ar kājām aizietu. Ja tev būtu iespēja satikt kādu personu dzīvu vai mirušu, kura tā būtu? Tā, kura tā būtu? Es teiktu, ka savu mirušo opapu. Man liekas, bet ja nē, tad droši vien, nezinu, Michael Jackson laikam. Bet, nu, ja es varētu viņu satikt. Un Jordanu, Michael Jordanu. Viss nākamais jautājums. Viņš jau nemanīja. Bet dzīvu vai mirušu? Aha, tev bija. Ja tu varētu būt jebkurš iedomāts tēls, kurš tas būtu? Es nezinu, ja Jēzus ir iedomāts tēls, es labprāt gribētu būt Jēzus. Vai tev ir bijusi operācija? Jā, man ir. Tas ir redzams kanālā. Es nerādīšu, jo mikrofons man ir piestiprināts klāt. Bet man ir bijusi viena skaista operācija. Tava mīļākā bērnības atmiņa? Tad man mīļākā bērnības atmiņa ir 2006. Gadā vasarā. Tātad es, šis cilvēks un vēl kādi 3 vai 4 mūsu draugi spēlējām futbolu ar vietējās sētas krievu tautības cilvēkiem. Viņi bija tādi pazīstami cilvēki, bet viņi teica, ka viņi mūs sagraus. Un bija tā, ka mēs spēlējām un mēs beigās uzvarējām ar rezultātu 6-5, es gūvu 5 vārtus un mēs uzvarējām un es to atcerēšos līdz dzīves beigām. Kas tu gribēji būt, kad tu biji jauns? Es vienmēr visi to varu pierādīt, ja es no pirmās vai otrās klases esmu gribējis būt par reperi. Jau sen es esmu gribējis būt par reperi un tas ir viss. Jā, tālāk. Vai tu esi valkājis vienas apakšbikses vairāk par vienu dienu? Jā. Ja interesē, tad maksimums, man liekas, varētu būt kādas 4 bijušas. Vai tu esi kādreiz piekakājis bikses? Jā. Un ļoti daudz reizes. Tiem, kas nav piekakājuši, es jums pateikšu kādu sajūtu, ka tu iekakā ar anguli biksēs. Sajūta, ka dur dibenā. Bet pēdējā reize, kad tas bija, man liekas, pirms kāda gada vai diviem, kad
Es nevarēju noturēties, un es domāju, ka man vajadzēs nopirsties. Un iegāju iekšā. Nākamais jautājums. Kādu mūziku izpildītāju tu šobrīd klausies? Šajā brīdī visvairāk es klausos The Game. Cik ātri tu vari sagatavoties no rīta? Ja tajā dienā ir kaut kas pozitīvs, kaut kas, ko es gribu, tad man pat reāli pa 5 minūtēm es varētu sagatavoties. Bet, nu, ja es esmu pusmiris, kā ir ļoti bieži no rītiem, tad reāli 10-15 minūtes. Kāda skaņa tev patīk visvairāk? Kā nauda skaitās. Ziniet, tajās bankās, kad viņi skaita papīra naudu vai arī monētas. Vai tu vēlētos bērnus nākotnē? Nu, kā 100 punkti. Nu, es pateikšu precīzi 2 dēlus un 1 meitu. Vai tu vēlētos precēties nākotnē? Nu, noteikti, bet nu ne ātrāk par 35 gadiem es neprecētos. Kur tu sevi redzi pēc 5 gadiem? Es sevi redzu kā laimīgu cilvēku, kas dzīvo, kā viņš grib un ir sasniedzis pēc iespējas vairāk mērķus. Skaties reāli. Viena lieta, ko tu nekad nedarīsi. Izslēdziet kameru, neskatieties šo. Viena lieta, ko tu vairs nekad nedarīsi. Es personīgi pats nekad nevēlēšos ēst sēnes. Nekad dzīvē es vienkārši nebūs tā, ka es teikšu, es gribu sēnes. Viena lieta, ko tu nekad nebeigsi darīt. Es nekad nebeigšu dzīvot, nu, laimīgu. Es nekad nebeigšu būt pozitīvs uz dzīvi, kaut vai arī notiks traģiskas lietas. Un cik es saprotu, viņš piecēlās un tagad viņš stumi krēslu un nolika datoru, tātad, cik saprotu, ir beidzies šis videoklips. Tas bija viss, cerams, ka jūs uzzinājāt vairāk par manīm. Neaizmirstiet abonēt FanFace TV, izplatīt videoklipu visur, kur vispār var izplatīt. Facebook. Un Facebookā neaizmirstiet nospiest like, jo tas mums ir ļoti svarīgi. Neapkauno kanālu. Sveiki mūsu dārgie skatītāji! Esam klāti ar 11. epizodi. 11. epizodi raidījumam Game Face. Šodien ziņās jūs uzzināsiet par Pro Evolution Soccer 2017. Tu mani biedē, ka kas tur vēl būs ko? Vēl būs ziņas par No Man's Sky pārcelšanu. Un vēl, jā. Un vēl, pagaidu, un vēl daudz kas cits ziņās būs. Oh.